Re, viss ēters ir te! Katrīna Neiburga un Andris Eglītis ir pirmie latviešu mākslinieki, kuri piedalās vienā no lielākajiem mūzikas un mākslas festivāliem ASV, ko Čela ielējas mūzikas un mākslas festivāla direktors viņu darbu Armpit jeb Paduse ievēroja pērn Venēcijas mākslas biennālē, kur Neiburga un Eglītis veidoja Latvijas paviljonu, un viņus uzaicināja izstādīties arī Kalifornijā. Venēcijā redzētais Latvijas paviljons tagad pielāgots festivāla vidē Kalifornijā, un tas būs apskatāms vēl līdz šai svētdienai. Festivāls Coachella Valley Music and Arts Festival notiek kopš 1999. Gada un ir kļuvis par vienu no apmeklētākajiem un pelnošākajiem mākslas un mūzikas festivāliem ASV. To vidēji apmeklē 200 tūkstoši cilvēku, un ieejas biļets izpērk pāris stundu laikā. Neiburgas un Eglīša Armpit ir tēlnieciski veidota būvju sistēma, kas caurausta ar video stāsta fragmentiem, kur redzami Latvijas vīrieši, kuri brīvo laika pavada radoši rosoties savās garāžās un baudot nošķirtību. Paralēli vērienīgajā festivālā norit arī koncerti. Šogad tur uzstājas, piemēram, grupa Guns N' Roses, Ellie Goldinga un citas slavenības.